Meklē. Nu taču. Nedarbojas nekas vairāk. Tiešām kaut kāds maģisks spējs. Nu? Nav. Neied, bļēd. Sasodīts. Ko lai tagad dara tam? Kā tā? What the fuck, tas ieslēdzās vēl? Nu, varbūt tagad. I seem to have hit a hiccup. Cortana, stop! Check back in a few. Cortana, stop! Sasodīts. Kas notiek? Nu? Un aiziet arī jums kopā Bugats, Osho, ģenerāls, bet Sudbury Wolves. Sudbury Wolves, reāli, šis ir bija NHL 17, bija pro. Un aiziet, varam sakt, bija pro mods. Jā, šis skatās kā mods, reāli. Manī viens spēlētājs, skatāmies omā centrā, Mozus. Mozus, un aizvien. Tā, es pat nezinu. Omā kroči, spēlēsim par to, aizvien, man Mozam ir ripa. Mamā. Ova, iedo labi piespēli. Labi, bīstami. Wow. Jānospēlē labi. Oj, zied. Mozes. Kā noblaķēja, moz! Labā, jā, es maiņu, jā, es maiņu. Moz, tiekas. To the next shift. Pagaidām. Labā. Next nemainījās. Rezultāts nemainījās un moz, iziet laikumā. Aiziet. Palīdzam aizsardzībā spēlēt. O, nolādēt! Wow! Aiziet! Ušoj! Labi! Sasodīts, kas notiek? Kas notiek? Pirmais periods iet uz beigā! Labi, ej, man pat parādi priekšā! Dievs, rādi priekšā, kur man jāstāv. Nē, spēlēm aiz galam. Sasodīts, Mozes ir izpumpējies. Labā, nu mēs varam pārtaikt. Aiziet, uz priekšu. Kaut, nē.
Bam, zaure. Dixon. No. No, lada, co je mé, zmajnu na tři. Boom. Pára kilíst. Bla, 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 bla. Sink to next chip. Oh, jí! Mums vajag gūst vārtus. Un pirmais periods ir beidzies. Ļoti labi. Skatāmies mūsu statistika. Good passing, long shifts. Jā, pārāk ilgi. Pārāk ilgi. Pie laukumā un good line defense, good discipline. Paldies un aiziet turpinām. Kas tur bija? Aiziet mūzum. Jā, spēlē iemetienā un aiziet. Nolādēs. Nolādēs. What the fuck, es tu nedevu piespēlēt. Ovā, nu ko? Spēlēs arī jo. Šeit, ne jau tur, ne jau priekšā vārto. Nē. Tā ne. Blab, blab. O, aiziet uz priekšu. Ova! Apakaļ, nu nolādēts. Ejam uz maiņu. Sasodīts otrā pusē. Nē, nu labi, vēl varam. Nā, nē, ejam uz maiņu. Nafīk. Blab. Labi, spēlējam. Sudbrī vārtu sarks, nu ko simulējam maiņas. Nī, gaidam. 2-0. Ideāli. Aiziet. Ir uzreiz iemetienā. Nu ko? Labi, mūzum iespēja. Mums tas sadīt. Dopakaļ. Nolādēs, ko viņi tur darā? Labi, esam pozīcijā, jābūt pozīcijā. Ā, sasodīts. Fuck off. Ej! Wow! Skatāmies atkārtojumu. Kā arī paiekļūst vārtos. Nereāli. Serons Noels. Uzšauj no zilās atcitās un iekšā. Neredzējām. Viens čuvārs dusmīgs. Skatāmies vēlreiz. Prukš. Iekšā. No, vēlreiz. Neko darīt. Mūs iemetienā. Aiziet gaidam. Bum! Otrais periods ir beidzies. Skatāmies mūsu statistiku. Pukčeks. Ok. Nekas tu nebija rakstīts, vēl joprojām plus 4. Plus, nē, plus C. Plus T atzīme. Aiziet. Mozam, jāgūst vārtī, nu ko? Anu, ola, moz! Mētiens uz vārtiem. Blablabla, o, sasodīts. Kaudiņš, what the fuck? Bļā. Tur viens gribēja problēmas, nu ko? Aizie! Bum! O, sasodīts, piespēlē bortam. O, wow, atdevu. Tā ripā teleportējās. Lab. Pumans! Kā dievs.
un aiziet mūsu iemetienā. Bloķēja metienu. Aiziet, man Dievs strādā, kurā, kur man jāstāv. Aiziet. Spriekš. What the fuck, kas tur notikā? Tas bija īpašās spējas. Nolādēts. Netiekam pie metiena. Labi, mērā. O, nolādēts. 2-2. Sasodīs. 2-2, trešs periods. Cik minūtes atlikuši? Mums atpūš. O, sasodīs. Nedrīkst pretnieks iemest. Nē. O, what the fuck? 4. Need a goal. Kā? What the fuck? Mēs zaudējām. 4-0. What the fuck? Kāpēc mums nelaid laukumā? Nolādēts. Nu, un kas te, wow, baigais, baigi nopietni skrās. C, offense, C, defense, C, team plays. Nu, ko, viss normāli bija. Fucking hell. Pak skills, ek man uzaug līmeņi. Fucking hell. Nolādēts, ar jums kopā Bugats, protams, paldies, skatāmies, šis bija Pro NHL 17. Čūska mozes. Fuck, un mēs zaudējām pirmā spēle, nolādēts. Opā, vilk pret zivīm. Pret zivīm, zivu komandu. Bet to mēs redzēsim nākušais, jāsaglabā. Un spēle ir saglabāta, viss. Ar jums kopā bija Bugats, šis bija Mozes. Atā, tiksimies nākošais un skatieties šo kanālu un uz subscribe. Un neizmirstat par giveaway, kad būs 500 subscriberi. Tas būs grūti, bet es to izdarīšu. Izspēlēsim Xbox 1. Aiziet, es tā aktīvi un atā, tiksimies nākošais. Ar jums kopā Bugats. Turpināt skatīties. Atā.